Starptautiskā basketbola federācija ir oficiāli apstiprinājusi, ka U19 pasaules kausa izcīņa norisināsies Latvijā. Spēles notiks Rīgā un Daugavpilī. 15. Februārī Daugavpils Olimpiskajā centrā norisinājās šim notikumam veltīta preses konference, kurā piedalījās pilsētas vadība, Latvijas basketbola savienības pilsētas sporta struktūru un uzņēmēju pārstāvji. Visi klātesošie norādīja, ka šāda mēroga pasākumam ir liels potenciāls popularizēt Daugavpils vārdu. Preses konferences norises gaitā kļuva zināms, ka Rīga un Daugavpils uzņems vienādu skaitu dalībnieku komandu. 8 izlases spēlēs galvaspilsētā un 8 pie mums. Fināli norisināsies Rīgā. Kopumā Daugavpilī ieradīsies aptuveni 200 cilvēki, izlašu dalībnieki un pavadošās personas. Pilsētas domas priekšsēdētājs Igors Prilatovs norādīja, ka visus sagaida nopietnas komandas darbs, bet šīs sacensības kļūs par svarīgu notikumu pilsētas sporta vēsturē. Latvijas basketbola savienība no savas puses sola sniegt visu iespējamo atbalstu, tostarp konsultācijas epidemioloģiskās drošības nodrošināšanai. Katrai sporta federācija ir savi vēl iekšējie regulējumi, kas ir ļoti biezas grāmatas, kur ir aprakstīts, kādā veidā jāievēro COVID protokols, un nekādi pārkāpumi no tā nedrīkst būt. Un tādā ziņā Latvija ir ļoti pozitīvs piemērs, arī FIBAS, kas ir Starptautiskā basketbola federācija, acīs. Un to mēs esam pierādījuši ar Eiropas čempionāta kvalifikācijas spēlēm, kur, protams, ir visstingrākās prasības. Daugavpilī galvenais akcents tiks likts uz Daugavpils Olimpisko centru, kur kā plānots norisināsies spēles. Tikmēr kultūras pils atjaunotajā basketbola zālē varēs rīkot kvalitatīvus treniņus. Galvenais partneris sportistu izmitināšanā būs viesnīca Park Hotel Latgola. Skaidrs, ka galvenās sacensības notiks Olimpiskā centrā, ja, un viņš tehniski būs sagatavots šim sacensībām, tāpēc ka mums ir pieredze dažādu sacensību organizācijai, ja, un te lielu problēmu nevajadzētu būt. Ja. Tālāk Latgolā viesnīca tiks izmitinātas komandas ar personālu, ja, un jautājums par treniņu, varbūt procesu nodrošināšanu, ja tas būs nepieciešams, ja, ja, mēs arī piedāvāt varam arī citas bāzes. Pieņemsim, pagājušajā gadā mēs pabeidzām arī rekonstruēt kultūras pils sporta zāli, ja, kur ir jauna moderna tablo un grīda, vienkārši atbilstoši, ja, līdz ar to tur arī var organizēt arī treniņu procesu, ja nepieciešams. U19 pasaules kausam jākļūst par nozīmīgu stimulu vietējās uzņēmējdarbības atbalstam, kas ir smagi cietusi koronavīrus pandēmijas dēļ. Atkarībā no situācijas labuma var būt ne tikai viesmīlības nozares pārstāvji, bet arī citās sfērās strādājošie uzņēmēji. Es uzskatu, ka es varu tagad runāt un teikt visu Daugavpils uzņēmēju vārda. Protams, mēs esam sajūsmināti un mēs esam laimīgi un priecīgi apzināties to, ka šis grandioza sacensības notiks tieši mūsu pilsētā. Nu, kā es jau teicu pres konferenci, ka tā ir nereāli milzīga iespēja visiem uzņēmējiem ieelpot kaut kādu svaigu gaisu un vispār izjust to, ka mēs esam dzīvi. Koronavīrusa dēļ zem jautājuma pagaidām ir skatītāju piedalīšanās pasaules kausa spēlēs. Ja situācija uzlabosies, šāda iespēja noteikti tiks nodrošināta. Taču jebkurā gadījumā tiks organizētas translācijas un sacensību gaita tiks atainota medijos. Sižetu sagatavoja Daugavpils pilsētas domes sabiedrisko attiecību un mārketinga nodaļa.